Latgalē piecās pilsētās Rēzeknē, Ludzā, Preiļos, Daugavpilī un Līvānos uzsākts integrācijas projekts, kura laikā nepilsoņiem būs iespēja apgūt latviešu valodu un kultūru. Grupa 20 cilvēku sastāvā divas reizes nedēļā tiksies, lai mācītos. Projekta ietveros ir 120 stundas latviešu valoda un 120 stundas integrācijas kurs. Bet integrācijas kursa ietveros mums ir diezgan daudz pasākumu. Tiks nodrošināta teātra izrādes apmeklējums latviešu valodā, arī muzeja apmeklējums, arī tiks dalībnieki brauks izglītojošajā ekskursijā, arī paši iestudēs nelielu teātra izrādi. Rēzeknē grupa nokomplektēta bez aizķeršanās. Vēlme cilvēkiem iemācīties runāt latviski ir dažādi iemeslu dēļ. Dmitrijs uz apmācībām atvedis savu sievu Tatjanu, kura viens šobrīd sāk iepazīt Rēzekni. Es esmu atbraukusi no Krievijas un gribu iemācīties latviešu valodu, jo es šeit dzīvošu. Integrācijas projekts interesē arī tos, kuri visu mūžu dzīvo Latvijā. Es zinu latviešu valodu, taču gribās pilnveidot zināšanas. Ja mājās nerunā daudz, kas aizmirstas, tāpēc visu laiku jācenšas, lai būtu progress. Gribās runāt brīvi latviski, it kā tā būtu dzimtā valoda. Mana ģimene šobrīd ir sadalīta, jo vīrs man ir ārzemēs, viņš ir Anglijā, un es uz turienu aizbraukt nevaru, jo man nav pilsonības, tāpēc vajag pilsonību. Projektu 75% apjomā finansē Eiropas Savienība. Atlikušos 25% nodrošina Latvijas valsts budžeta līdzekļi. Tiem, kuri nāk mācīties, nav jāmaksā ne santīma. Pat burtnīcas un pildspalvas tiek nodrošinātas. Projektu laikā vienīgais, kas jādara, jāmācās. Cilvēkiem vajag radīt tādus apstākļus un iedrošināt viņus. Tad, kad mēs sanākam tādās mazās kompānijas, tad, kad mēs iedrošinām viens otru, kāds dalās pieredzē, kā viņam ir gājis, kāpēc viņš nerunā, kāpēc viņš kautrējas, ja? Un tad mēs mēģinām viens otram palīdzēt, pārkāpt to slieksni, ka es vārdu krājums man ir, bet es nerunāju. Kā novērojas latviešu valodas skolotāja, pēc šāda veida apmācībām ir jūtams progress. Kurš saka ar mazbērniem, kurš ar bērniem, viņš saka, es sāku runāt. Viņiem pirmais, ko mēs sajūtam uzreiz, ka viņiem ir interese. Viņi sāk lasīt avīzes, ja, internetā. Viņi paskatās latviešu valodā jau to lapusi, ja, vairs ne tikai krievu valoda. Un tas ir mans uzdevums, lai viņus ieinteresēt, lai viņus ieintegrētu šeit, lai viņiem arī ir pieejama tā literatūras, mākslas, kultūras daļa, kas ir latviešu valodā. Apmācības un dažādas citas aktivitātes projektā paredzētas līdz šā gada jūnijam. Projektu vada Līvānu biedrība Baltā māja.